Thank you.
Šajā turnīrā var tikai apgalvot to, ka neērtu pretinieku nav, lai vienkārši pielietot attiecīgu taktiku katrai komandai. Pret Ozolu mēs spēlējām ar vienu taktiku, pret Ķepām ar citu. Šodien kā nācās pielietot pavisam citu taktiku, bet katrā ziņā tās galvenās zāles ir ļoti stipra, ļoti dzelžaina aizsardzība. Un tas tā galvenā panākuma atslēga arī būs. Salīdzinot ar pagājušo gadu, kur mēs ļoti neveiksmīgi nospēlējām, palikām ceturtie. Es varu teikt to, ka tikai komandā atgriezies ilgadējs līderis Gatis Justovičs, kurš ne tikai samet 23 punktus, bet atdod ļoti daudz rezultīvas piespēles, uztur komandā garu. Un arī īsmā liels paldies Jānim Bērziņam, kurš no basketbola kluba Jelgava brīvajā laikā mums palīdz un trenē. Un paldies visiem večiem par cīņu un tā kā cīnījāmies mēs šodien, tā mēs sen nebijām cīnījušies.